Re, viss ēters ir te! Lai rūpētos par bērnu un jauniešu mentālo veselību, kur būtiski ietekmē arī pandēmijas laika ierobežojumi, bērnu slimnīcā to bērniem un jauniešiem paredzēts psihiskās veselības centrs. Un šodien tā pamatos iemūrēja laika kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Plašāk Vita Anstrate. Ar kapsulas iemūrēšanu šodien dots starts lielajiem būvdarbiem topošā bērnu un jauniešu psihiskās veselības centra būvniecībai. Tas atradīsies šeit, bērnu slimnīcas teritorijā Rīgā. Monēta, ārstu un pacientu vēlējumi un bērnu zīmējumi būs vēstījums nākamajām paudzēm, kas mūžam atradīsies topošās ēkas betona pamatos. Iecerētais modernākais ārstniecības centrs šeit top no nulles. Izaicinošākais šobrīd ir pat šā būvlaukuma atrašanās vieta, kas ir bērnu slimnīcas teritorijā, iebraukšanas ar galvenajiem vārtiem, kas prasa stipri lielāku koordināciju. Lai tīri smagā tehnikā kustoties šeit, lai būtu drošība, kas ir pats galvenais jebkurā būvlaukumā. Nākošā gada beigas ir tas termiņš, kad ēka ir jābūt gatavai nodotam pasūtītājiem. Covida ietekmē speciālistu palīdzību meklē arvien vairāk bērnu un vecāku, līdz ar ko rodas garas rindas un uzreiz visiem palīdzēt nevarot. Bet palīdzēt vajag vienam no 10, saka bērnu psihiatrs. Tie ir vai nopietni garastāvokļa traucējumi, vai suicīda riski, ja paškaitējums, ja būtu iespējams saulēcīgāk, kvalitatīvāk, pieejamāk nodrošināt tieši to ambulatoro palīdzību. Ne tikai mēs runājam par bērnu psihiatra pieejamību, tie runā arī, protams, par visām nemedikamentozām intervencijām, par psihoterapijas pieejamību. Tad droši vien, ka tā situācija būtu vieglāka. Jaunajā centrā plānots sniegt gan ambulatoro, gan stacionāro palīdzību. Te būs augstākā līmeņa speciālistu aprūpe un specializēti pakalpojumi. Piemēram, nodaļa jauniešiem ar ēšanas traucējumiem. Tas nav viena ārsta darbs, bet gan veselas komandas. Tā ir infrastruktūra, kas veicinās atveseļošanos, veicinošu tādu vidi un arī sadarbību, labāku sadarbību dažādu profesionāļu starpā. Tātad šajā centrā strādās ne tikai psihiatri, bet dažādi arī citi speciālisti, ja, kuri visi multidisciplinārās komandās strādās ar vienu mērķi, lai pēc iespējas labāk palīdzētu pacientiem. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.